Sestdien 22. aprīlī tilta dārzā un reņķa dārzā norisināsies pavasara koku stādīšanas talka. Tajā var piedalīties katrs, kas pilsētā vēlas iestādīt koku. Koki tiks stādīti sestdien un šobrīd jau nogādāti Ventspilī no Holandas, kur tos pagājuši ceturtdien iekrāva automašīnās. Jau lapas tūlīt, tas nekas šajā laikā var stādīt? Jā, protams, šitie ir skabarži konkrēti, un viņi nāk no Holandas, un līdz ar to, kā tur bišķiņ tā klimatiskā josla ir tāda siltāka, tad viņi nāk pumpuriem, bet nu, mums arī vairs lielos mīnusus neso. Pagājušajā gadā atnāca vispār ziedošana, un šogad ir pārziemojuši un izziemojuši visi ļoti labi. Īstenībā pat ir tā, ka ja viņiem tās lapas arī kaut kādu netīšām nosalas, vēl visādi brīnu var gadīties līdz 1. maijam, bet tad viņiem nāk sārā snāties, saucamies snaudošie pumpuri, ja? Un, jo šitās lapas šobrīd ir jēlas, viņas tā arī saka jēlas lapas, jo viņas nav norūdījušās. Tās ir sarkanlapkļavas, un arī viņi jau ir šobrīd jau ir noziedējuši tur Holandē, ja? Jo tāpēc, kad mums bišķiņi atšķirās gan pavasarī, gan rudenī ar tiem Holandas un Vācijas kokiem atšķirās ar to, kad Holandē ir agrāks pavasars, un līdz ar to viņiem tie koki ātrāk uzzieda, ātrāk saplauks, bet mēs viņus nevaram ātrāk iestādīt, jo mums ir augsts. Šīs ir burvju lazdas, un viņas būs tilta dārzā. Jau 22 gadus Ventspilī pavasaros stāda kokus, un arī šogad pilsēta tiks papildināta ar 47 jauniem dažādiem kokiem. Tas notiek tā, kad ir izrakta bedre, tad viņu ieceļ iekšā tai bedrē, tad šito stiepli atknieb vaļā un atloca vaļā, viņai nekas nenotiek, viņi paliek iekšā zemē. Un šito te arī atcien vaļā, atloca vaļā, jo džuta zemē saspūst, bet no tā stiepli tur paliek un tas koks aknes tur izauga cauri. Talkas sākums tilta dārzā 2011, kur ar smagu automašīnu koki tiks atvesti. Te ziedēs jauni krūmi, ābeles, kļavas un arī eksotiskākas šķirnes, tādas kā burju lazdas, korintes, amūras mākijas. Inga skaidro, ka ja Latvijas augstākajos reģionos no katra stādījuma neizdoties var vismaz 10%, tad Ventspilī stādītie koki ļoti retenīgi augas, varbūt tikai kāds 1% no plānotā. Klimats ir silts un stādu piegādātājs labs. Jāpiezīmē, ka liela stādām koka cenas sāks no 100 eiro un dārgāk. Konkrēti varu pateikt, ja, kad tas gan ir Holandē, ja, liepas izmaksā 120 eiro, bet tas ir uz vietas Holandē. Vēl ir jāatved uz šeieni, ja, un vēl pārējais viss, tā kā vēl fūras izmaksas un viss pārējais. Tas nav lēts prieks stādīt kokus pilsētā? Lielus kokus nekādā gadījumā, nē. Protams. Kāpēc jūs stādāt lielus kokus? Pilsētas vidē ir pierādījies, ka uzreiz ir liels skats, labs skats, uzreiz liels aizņem vizuālo telpu lielu. Viņš arī cilvēkam uzreiz ātri iekrīt acīs. Būsim godīgi, arī no vandāļiem ir bišķiņ pasargātāks vairāk. Talka tilta dārzā sāksies 11, bet turpināsies reņķa dārzā 2011.40. Tur parka ainava tiks papildināta ar 21 balto vīto šķirni. Kurzemes televīzija jau informēja, ka šopavasar tika izārģēta senā vīto alēja reņķa dārzā, jo vairums koku bija ar trupi un kļuva bīstami pilsētas apstādījumiem. Vienu daļu stādīs pilsētā mēs paši labiekārtošanas kombinātas strādnieki. Tie būs pavisam 16 koki. Un tālāk 21 koku iestādīs pie reņķa dārzu, tur, kur, ja pamanījāt, nozāģēja lielos vītolus. Ja? Un šie ir tie paši baltie vītoli, ko 21 gabalu, ko mums stādīs atpakaļ, atkal, lai būtu nākamajām paudzēm. Kāpēc baltais? Nu, tāpēc, ka viņam ir balts, tāpēc, ka viņam ir tās sudrabainās lapas. Viņam lapas ir tādas, tā kā sudrabs, tādas sudrabainas lapas, tāpēc viņš ir baltais. Nu, vītoli jau ir ļoti, ļoti daudz. Ir zeldzera vītols, pūpola vītols, ko mēs ļoti labi pazīstam. Kārkls arī ir no vītolas dzimtas, ja? Nu, šitas konkrēti ir ar baltajām lapiņām, tam, kam krāsojās baltas lapas, tāpēc arī baltais. Cimdi un darbarīkis koku stādīšanas talkai sestdien būšot pieejami uz vietas, bet pēc padarītā darba ik viens tiks cienāts ar siltu tēju.